Bet nu, reizēm bērni augot, viņi šeit tad pat grib kaut ko mazliet par spītu izdarīt, tā kā, nu, pret vecākiem. Es ar tojiem zirgiem es tā izdarīju, bet man ne pa spīti, bet viņi man nelaida uz to zirgu trenēšanos. Izstāst, ko tu izdarīji? Tu zini, ko es izdarīju? Es zinu, ko tu izdarīji. Kāds zini, ko es izdarīju? Viņi bija aizbraukuši ar kori uz Vāciju uzstāties, uz ārzemēm, un es izmantoju brīdi, kad viņi nav, un es noviltoju zīmi. Es nezinu, kā es to dabūju gatavu, bet es noviltu, un es nezinu, kā viņi noticēja tajā sporta skolā. Un es noviltoju zīmi, ka viņi man atļauja iet nodarboties, es tur Dace Rēnika vai Arturs, es neatceros, ko es toreiz izdomāju. Atļauju savam dēlam, Laurim Rēnikam, nodarboties tur pēc skolas un no laikā no tikiem līdz tikiem. Es aiznesu to zīmi, protams, jā, Lauri, sākam. Tev jānopērk ir bikses, tev jānopērk ir zābaki un rīt sākt nākt. Cik tev bija gadi tajā brīdī? 10. 10 gadi. Mhm. Un tad, kad viņi uzzināja, kāda bija viņa reakcija? Viņa reakcija bija, es neatceros, man liekas, kas viņus nostādīja fakta priekšā. Saku, es eju pie zirgiem, tā tas saucās, es eju pie zirgiem, un man sanāk. Un viss. Jā. Arī labi. Jā. Būtu forši viņi atbraukt atpakaļ no ceļojuma, tu viņu sagaidīt jau ar zirgu. Ar sasparta ģīmi, jā. Nu, tad būtu, jā. Viņi jau baidījās par to drošību. Visi vecāki jau vienmēr uztraucas par drošību. Bet, nu, pēc tam, kad viņi redzēja, kā es to daru un kad man sanāk, tad viņi tā lepojās. Ka tas bija. Kaut gan tās manas sacensības, kurās es pirmo un pēdējo reizi piedalījos un uzvarēju uzreiz, tās viņi neredzēja. Tajā laikā viņi bija citā valstī ar kori, bet toties manu vecāmām bija klāta.